Nu, Jānis bija pušalīts, nu, tā kā mans dēls viņš varēja būt, nu. Gados vecāki alsundznieki Jāni Podziņi atceras kā puišeli, kas rotaļājās kopā ar citiem. Runa ir par aizvadītā gadsimta 90. Gadiem, kad Jānis ar māti, patēvu un pusmāsām dzīvoja Alsungā. Te viņš ir pēdējā zvanā jau. Jā, liels jauneklis. 9. Klase tā ir. Tas ir 94. 95. Gada. Tātad maijs. Kur viņš ir? Nu, te, ar tām baltajām biksām. Tā kā. Līdz ar 9. Klases pēdējo zvanu skolotājas un Jāņa ceļ izšķīrās. Ne viņas, ne citi vietējie neatceras, ka toreiz skolas laikā Jānim būtu bijusi interese par armijas lietām. Nu, un tad es viņu pēdējo reizi satiku, kad, bet man tagad ir grūti pateikt. Jāņu dienas rītā es skrēju uz veikalu, nāk pretī viens vīrietis, tādā tumšā reklātāts, un es domāju, ai, kāds jāņotājs nāks atkal prasīt ceļu uz kaut kurien. Un viņš saka, nepazīst man, nepazīst, nu es esmu Jānis. Jānis. Jānis bija mainījies. Tagad jau viņa sauca Ilijas Mahamājevs. Pēc de facto rīcībā esošās informācijas vārdu viņš nomainījis Latvijā. Skolotāja Aina Verbele neatceras, kurā gadā satikusi bijušo skolnieku. Tas varēja būt pirms aptuveni 10 vai vairāk gadiem. Bet atceras, ka viņš vēl kā pusaudzis meklējis savu bioloģisko tēvu, kas izrādījās čečens pēc tautības. Pēc viņa paša stāstītā intervijā agresoru valsts propagandistam un slavinātājam Aleksejam Stefānovam citēju, pareizie cilvēki no ielas paņēmuši un iedevuši pareizo audzināšanu. Mēdīji jau rakstījuši, ka viņš dienējis Latvijas bruņotajos spēkos, bet pēc patvaļīga dienesta pamešanas atvaļināts. Pēc tam vairākus gadus dzīvojis ārzemēs. Jāņa Podziņa jeb Iļjas Mahamājeva dzīves ceļa vienā brīdī nonāk līdz Madonai. Tur viņš vēlas jauniešiem mācīt aizsardzību un šaušanu. Pašvaldība nāk tam pretī, izsniedz gan licences, gan arī pieņem attiecīgus lēmumus. Apmācības programmā cita starpā bija arī apsardzes nodrošināšana augsta riska darbības zonā, improvizēta spridzekļa atklāšana un dažāda līmeņa specializētā šaušana. Par to ziņoja arī mediji. Šis cilvēks pats, nu viņš joprojām ir tāds aktīvs šajā pozīcijā, un viņš strādā par grupas vecāko Somālijas piekrastē cīņai pret Somālijas pirātiem, apsargā kuģus, kas iet garām Somālijai un Adenas līcim, un arī strādājas Eiropas valstīs par miesasargu privātiem biznesmaņiem. Dzirdēju arī, ka esot pieteikušies jau trīs pārstāvi no Dienvidāfrikas. Madonas novada doma arī pieņēma lēmumu iznomāt zemi kādreizējā padomju armijas bāzes teritorijā, Mārcienas pagastā. Bijušais domas priekšsēdētājs par šiem lēmumiem runāt daudz nevēlas, jo vairs neatceroties un pielīdzina to daudziem citiem maznozīmīgiem pašvaldības lēmumiem. Bet, nu, nekas tālāk arī nevirzījās, nekas nenotika. Bet tās programmas, respektīvi, jūs jau arī apstiprinājāt tās visas programmas? Nu, neko mēs nestiprinājām. Tas vienkārši iesnieguma izskatīšana, kas nāca no konkrētas personas. Tādu pašvaldībā ir ļoti daudz. Dienvidāfrikas pilsoņi uz Madonu mācīties par miesasargiem tiešām neatbrauca. De facto zināms, ka Mahamājeva aktivitātes nobremzēja drošības dienests. Laikraksts Sestdiena 2016. Gada janvārī, atsaucoties uz hakeru grupas Anonymous publiskotajiem dokumentiem, rakstīja, ka Mahamājeva vārds iespējams atrodas teroristu grupas Islāma valsts kaujinieku sarakstā. Varam apstiprināt, ka minētā persona jau agrāk ir nonākusi dienesta uzmanības lokā par iespējamu saistību ar radikāli tendētiem musulmaņiem. Šobrīd persona ir izsludināta starptautiskajā meklēšanā. Jau pieminētajā intervijā agresoru valsts propagandistam Mahamājevs atklāja, ka pirms aptuveni 5 gadiem viņš uz īsu brīdi bija atbraucis uz Latviju. Nav skaidrs, kāpēc tādā gadījumā drošības dienesti viņu neaizturēja. Viņš pats lielās, ka dienesti aizturējuši tikai uz īsu brīdi, un tā kā bijusi biļete tikai vienā virzienā uz Krieviju, tad atlaiduši. Okupantu rindās Doņeckas apgabalā pret Ukrainu viņš cīnoties kopš 2020. Gada. Любой приказ главнокомандующего нашего Владимира Владимировича Путина будет выполнен.
Это наша цель. Intervija, kā arī publiskie vēstījumi Telegram kanālos, bija pamats drošības dienestiem atkal pamanīt Mahamājevu. Pret viņu tika ierosināta krimināllieta par nelikumīgu piedalīšanos bruņotā konfliktā ārpus Latvijas, kas vērsts pret valsts teritoriālo neaizskaramību vai politisko neatkarību, par ko draud sots līdz 10 gadiem cietumā. Apsūdzība viņam nav uzrādīta, jo persona atrodas meklēšanā. Un tādā veidā tātad šis process, ja varētu teikt tā, tiek nopauzēts līdz brīdim, kamēr persona atradīs, vai nu viņa pati uzradīsies un ieradīsies, vai nu arī viņa atradīs un, kā saka, piemēros viņai apcietinājumu, viņa tiks nogādāta Latvijā un krimināla process turpināsies to savu gaitu. Ja tā persona netiek atrasta? Nu, tātad tas viss stāv un gaida. Pēdējā pusotra gada laikā Mahamājevs sociālajos tīklos un agresoru slavinātāju kanālos nav vairs manīts. Līdz ar to nav informācijas, vai viņš vispār ir dzīvs. Ukrainai saistībā ar Latvijā uzsākto kriminālu vajāšanu nosūtīts tiesiskās palīdzības lūgums, lai iegūtu papildus pierādījumus. Gan to vienību izvietojums, es domāju, to Krievijas federācijas vai arī Krievijas federācijas sadarbībā ar tiem grupējumiem, kas jau tur ir Doņeckas tautas republikas un Luhanskas tautas republikas, ja šie veidojumi un arī citi, tātad nu, vislabāk var atbildes sniegt paši Ukraiņi. Valsts drošības dienests ir paveicis izmeklēšanu 10 kriminālu procesos par aktīvu piedalīšanos ārpus Latvijas notiekošā bruņotā konfliktā, kas vērsts pret valsts teritoriālo neaizskaramību vai politisko neatkarību, nododot materiālus prokuratūrai un rosinot pret 13 personām uzsākt kriminālu vajāšanu. Jāpiebilst, ka tikai 2 no kriminālu procesiem pret 2 personām ir sākta pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Pat labam valsts drošības dienesta lietvedībā vairs nav kriminālu procesu par iespējamu pretiesisku dalību karadarbībā Ukrainā, jo iepriekš uzsāktajos kriminālu procesos dienests izmeklēšanu ir pabeidzis. Prokuratūras sniegtā informācija liecina, ka uz tiesu nosūtītas 6 krimināllietas. 2 izbeigtas izmeklēšanas stadijā, bet vairākas apturētas. Te varētu būt tas interesants tiesiskais regulējums, ja viņi, kā saka, notvertu kādu no mūsu tātad karotājiem, kuri devušies uz turieni, tātad, ko viņi primāri darītu, vai viņi to atgrieztu primāri Latvijai, vai viņi varbūt veiktu procesālās darbības ar viņiem. No tātad savas valsts un likumdošanas ietvaros. Lietuva lēmusi, ka pilsoņiem, kas karo Krievijas pusē, atņems Lietuvas pilsonību. Par migrāciju atbildīgā amatpersona komentējusi, ka starptautiskie tiesību akti aizliedz atņemt personai pilsonību, ja tā ir personas vienīgā pilsonība, taču paredz izņēmumus saistībā ar nelojalitāti pret valsti. Latvijas karavīri, es draudzīgi jums prasu pēdējo reizi. Arī Latvijas iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis de facto sacīja, ka Latvija varētu rīkoties līdzīgi. Pieņemot lēmumu, ir jābūt pierādījumiem par to, ka ir šī pilsonība. Mēs nevaram balstīties uz pieņēmumiem. Tas varbūt citreiz apgrūtina pašu procesu, bet, cik man ir zināms, jā, tuvākā laikā šis lēmums būs. Mahamājevs iepriekš propagandistiem lepojies, ka viņam ir Serbijas pilsonība, un drīz viņš būs arī agresora valsts Krievijas pilsonis. Jāuzsver, ka jebkāda sadarbība ar Krieviju krimināltiesiskajā jomā pat laban ir pārtraukta.